Re, viss ēters ir te! Maksimālā kompensācijas summa 142 290 eiro. Cik no tās izmaksās vakcīnu blakņu skartajiem? Atkarīgs no nodarītā kaitējuma. Tā rakstīts pašlaik sabiedriskajai apspriešanai nodotajos ministra kabineta noteikumos, kas regulēs, kā iedzīvotājiem kompensēs vakcinācijas pret Covid izraisītās veselības problēmas. Bet kādos vēl gadījumos cilvēki var pretendēt uz atlīdzību? To analizē man kolēģi Vita Anstrate, un viņš šokar arī pievienojusies man studijā. Sveiki! Kvita, vārds tev. Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Līdz šodienai vismaz vienu vakcīnas devu pret COVID-19 Latvijā saņēmuši vairāk nekā 1,3 miljonu iedzīvotāji. Zāļu valsts aģentūra līdz šim atzinusi, ka 667 cilvēku ziņojumi par blakus parādībām pēc vakcinācijas klasificēti kā būtiski. Varam redzēt, cik maza ir šī daļa. Jau esam stāstījuši, ka kompensācijas automātiski nepienāksies visiem, kam blaknes atzītas par būtiskām, jo nāksies īpaši pieteikties, aizpildot ekrānā redzamo iesniegumu, kurā rakstāms tā ārsta vārds un darba vieta, kas sniedzis ziņojumu par blakus parādību un ārstniecības periodu laiks. Ja par zāļu blaknēm zāļu valsts aģentūrai saulēcīgi ziņots nebūs, tad nemaz nevarēs pieteikties. Tāpat vajadzēs arī, lai ārstu konsīlijas būtu atzinis saistību ar vakcināciju. Bet arī ar to vēl būs par maz, jo vēl atzinums būs jāprasa Zāļu valsts aģentūras komisijai, kurā būs jāiekļauj pārstāvji no slimību profilakses un kontroles centra, veselības inspekcijas un ārstu profesionālajām organizācijām. Tātad vispirms jāsavāc vairāki dokumenti. Summa, ko šim mērķim gadā plāno atvēlēt, būs ap 279 tūkstošiem eiro, bet uz tiem nevarēs pretendēt visi 667 cilvēki, kuriem blaknes iepriekš atzītas par būtiskām. Jo par tādām Zāļu valsts aģentūra atzinusi arī, piemēram, temperatūru vairāku dienu garumā. Un šādos gadījumos uz kompensācijām nepretendēs, jo temperatūra visticamāk vairs nenomoka. Kādi ir nosacījumi un kā tos vērtē medicīnas tiesība eksperti plašāk sižetā? Ir faktiski daudzi un dažādi šķēršļi tiek radīti, lai pacientam apgrūtinātu iespēju saņemt kompensāciju. Tā šobrīd to var vērtēt. Divi medicīnas tiesību eksperti pēc panorāmas lūguma rūpīgi iepazinās ar sabiedriskajai apspriešanai nodotajiem ministru kabineta noteikumiem. Un abi secina, tie nav pacientu interesēs. Drīzāk uzrakstīti tā, lai maksimāli apgrūtinātu tiesības pieteikties uz atlīdzību. Skaidrs, ka vieglos blakņu gadījumos kompensācijas nav jāizmaksā, taču valdībā virzītie noteikumi paredz, ka smags vai vidējs smags kaitējums ir paliekoši vai ilgstoši veselības traucējumi, ko radīs kāda orgāna vai tā funkcijas zaudējums. Es gribētu tiešām arī dzirdēt veselības ministrijas viedokli, par kādu orgānu zaudējumu var būt runa COVID-19 vakcīnas gadījumā. Ja? Tātad pati veselības ministrija ir norādījusi, ka šīs blakus parādības, kuras būtu pamatā kompensācijas izmaksai, ir tās, kuras ir norādītas zāļu aprakstā. Šajā Covid vakcīnu zāļu aprakstā, kur tur ir kāda runa par kādu orgānu zaudējumu. Smagākais gadījums ir nāve, bet tādu pašlaik nemaz nesot un turpmāk tādus pierādīt būs grūti. Vajadzēs patologu anatomisko izmeklēšanu, kas atļauta tikai saskaņā ar cilvēka vēl dzīves laikā izteikto piekrišanu. Un vēl tiesu medicīniskā ekspertīze. Tiesu medicīnisko ekspertīzi principā veic krimināla procesa ietvaros. Tātad tas ir runa par tiem gadījumiem, kad ir vardarbīgas nāves pazīmes. Nu, kāda ir saistība ar vardarbīgu nāvi vakcīnas izdarīšanas rezultātā? Tas esot pēc būtības absurdi un nevajadzīgi apgrūtinoši. Kā smagus kaitējumus ministrija min piemēram sirds mazspēju plaušu bojājumus un vēl citas paliekošas veselības problēmas. Cik cilvēku varētu būt nodarīts kāds no šiem kaitējumiem, neviens nezina teikt, jo gaidīs atkārtotus pieteikumus no personām, kuru pašaprūpe vai funkcionalitāte nav atjaunojusies vismaz 26 nedēļu laikā. Tas ir ilgāk par pusgadu. Tā izslēdzot nevien cilvēkus, kam vairākas dienas pēc vakcinācijas bijusi augsta temperatūra, bet arī, piemēram, smagas alerģiskas reakcijas, kas ekspertu ieskatā cilvēkiem sagādā ciešanas un sāpes. Tas ir absurdi, tad ir netiek vērtēts šīs ciešanas, sāpes,
citi traucējumi, kas ir, nu, kas ir uzskatāms kaitējums atbilstoši likuma izpratnē. Piemēram, ja to, ka cilvēkam var būt hronisks nogurums, sindroms, to, ka cilvēkam var būt psihiskas darbības izmaiņas, ja tas jau tur faktiski arī to neviens vispār noņēmis vērā, jo galvenais, lai viņš orgānu būtu pazaudējis, lai funkcija būtu zudusi. Un visbeidzot, arī izvērtēšanas kārtība abiem ekspertiem nav skaidra. Piemēram, kādēļ izvēlēta zāļu valsts aģentūra, kuras kompetencē nav vērtēt pacienta tiesību aizskārumu. Nav saprotams arī, kāpēc pacientam nodarīto vērtēs arī biedrības un slimību profilakses un kontroles centrs, kas atbild par kaut ko citu epidemioloģisko drošību. Kas valsts pārvaldē veselības inspekcijai liedz, nu, ja pašiem pietrūkst radošuma, tomēr atvērt internetu un paskatīties, kāda ir citu valstu pieredze? Es nu, ļoti gribētu, ka šo dokumentu iemet miskastē un sameklē kādu cilvēku, kas zina, ko viņš dara, un dod, lai viņš arī izdara to, ko, tas, kas mums ir vajadzīgs. Jo, protams, atlīdzināt, kompensēt vakcīnu blaknes situācijā, kā mums ir, ka mums ir faktiski, mēs pieprastam vakcināciju, tā ir nu, normālā demokrātiskā valstī vajadzīga lieta. Tātad eksperts secina, ka noteikumos pēc būtības ir ļoti daudz dažādu trūkumu. Komentēt to slūdzām arī Veselības ministrijas valsts sekretārei Indrai Dreikai, taču viņa sarunai nepiekrita. Īsumā Veselības ministrijas pārstāvis skaidro, ka vairāki dokumenti un vairāku speciālistu slēdzieni esot nepieciešami, lai būtu vienkāršāk pieņemt lēmumu, bet 26 nedēļas iezīmētas, vadoties pēc tā, kā nosaka invaliditāti, kas pēc būtības ir ļoti nopietni veselības traucējumi. Protams, jo pilnīgāka ir šī te dokumentācija, ko pacients iesniedz, jo vienkāršāk ir arī ekspertiem pieņemt lēmumu, izdarīt secinājumus, novērtēt situāciju un attiecīgi nu, pieņemt gala lēmumu saistībā ar to, vai konkrētais gadījums ir. Šī gadījumā iekļaujās kompensācijas mehānismā, Bet tā kā noteikumi pašlaik līdz 7. februārim nodod sabiedriskajai apspriešanai, vēl pacientiem un advokātiem ir iespēja virzīt iebildumus un priekšlikumus, kas nozīmē, ka vēl iespējams vēl var ko mainīt pirms valdība pieņēmušos šos noteikumus. Jā, paldies, Vita, par šo izklāstu un arī par izpēti. Tātad vēl ir iespējams gan izvērtēt jau šo izstrādāto kārtību, gan arī to papildināt un iespējams arī mainīt.